Vai gribētu, lai jūsu bērns no mazām dienām strādā verdzībai līdzīgos apstākļos, vai gribētu pats strādāt smagu darbu, apzinoties, ka lielākā daļa peļņas nonāks kāda cita kabatās? Šādus nopietnus jautājumus šodien uzdevu Kalnciem kvartāla saldumu tirdziņa apmeklētājiem. Tur bija piestājis pa Eiropu ceļojošais godīgas šokolādes busiņš. Vairāk stāsta Līva Raukvargere. Es taisīju šokolādi. Kas tev sanāca, ko varās formiņķēt? Man sanāca āplīts formiņa. Jau apēdi? Jā. Man vislabāk garšo baltā šokolāde ar mēlenēm un piena šokolāde. Un tev kādi garšo? Melnā šokolāde. Kaut kur Āfrikā aug šokolāde, un es zinu, no kā tais, jo es esmu ēdis, bet kakao pupas, un tad es zinu, kā garšo šokolādes pupas. Un kā garšo? Rūktas. Diemžēl rūkta ir arī pupiņu audzētāju alga. Teju 90% kakao, ko patērē Eiropā, nāk no miljoniem mazu saimniecību Āfrikā. Darbs plantācijās ir fiziski smags, taču no naudas par katru pārdoto šokolādes tāfelīti līdz galvenās izejvielas audzētājiem nonāk vien 6%. Fermers līkst nabadzībā. Tas noved pie citām problēmām. Par godīgu šokolādes tirdzniecību ir starptautiska kampaņa, kurā cilvēku aicina parakstīt petīciju pret netaisnīgo situāciju. Lai zemniekiem, kas audzē šīs kakao pupiņas, būtu godīgi samaksāts par to viņu darbu, jo pašlaik viņi saņem apmēram 6% no tās visas peļņas, kas visā tajā piegādes ķēdē ir, lai netiek izmantots vergu darbs, lai tiek ievērotas pamata cilvēktiesības. Vairāk kā 2 miljoni bērnu strādā piespiedu darbu šajās plantācijās un netiek skolā, un tādā veidā viņiem nekad nav iespējas vairs izkļūt no šī nabadzības cikla ārā. Paraksti krājas strauji. Tie godīgi šokolādes atbalstītāji, kuriem neiznāca par iniciatīvu parakstīties klātienē, to var izdarīt elektroniski kampaņas mājaslapā. 16 valstīs savāktos parakstus tālāk nodos Eiropas šokolādes ražotāju asociācijai. Un tu arī parakstījies? Jā. Kāpēc? Droši vien tāpēc, ka man garšo šokolādi. Vēl viens veids, kā atbalstīt godīgu šokolādes tirdzniecību, ir iegādāties produktus, uz kuriem ir kāds no starptautiskajiem godīgas tirdzniecības marķējumiem. Jāatzīst, ka pagaidām lielākā daļa veikalā nopērkamās šokolādes, tostarp Latvijā ražotās, ar tādiem nevar lepoties. Līva Raukvargere, Krišjāns Leitis, Latvijas televīzija.